Sakiet, lūdzu, kāda pašlaik ir Latvijā politiskā situācija? Politisko situāciju droši vien nebūšu oriģināls ietekmē notikumu Ukrainā, kas ir, nu, teiksim tā, daļai arī nobiedējuši lielu daļu Austruma Eiropas valstu, nu, teiksim, gan iedzīvotājs, gan arī politiķis, un tāpēc vismaz, es domāju, gan iedzīvotāji, gan politiķi arī novērtē to ASV un NATO valstu atbalstu, kas šobrīd tiek sniegts tādā, nu, drošības sajūtas radīšanā. Mēs zinām, ka ir ieradušies ASV karavīri, un arī ļoti šobrīd ļoti bieži brauc dažādas militāra personas NATO valstu un politiskie līderi uz Latviju un citām Baltijas valstīm. Līdz ar to tas lielā mērā iespaido to dienas kārtību. Otrs jautājums, protams, ir tuvojošās Eiroparlamenta vēlēšanas, kas, nu, vismaz politiķu vidē liek daudziem sevi pastiprināti parādīt, ko viņi dara, īpaši tie, kas kandidē Eiroparlamenta vēlēšanās. Un tagad jājautā ir, nu, cik daudz Latvijas sabiedrība vai tas viss interesē, jo bieži vien cilvēki neapzinās, cik liela lēmumu daļa faktiski šobrīd tiek pieņemta Briselē, nevis uz vietas, un ka ir jautājumu loki, kurus Latvijas parlaments vai valdība ietekmē visai maz, salīdzinot ar Eiropas komisiju vai ar Eiropas parlamentu. Ne vēl par Briseli saka, ko Briselē saisto vāks Latvijā. Bet kā jums liekas, kā jums varētu būt, kādas ir izredzes tieši Eiropas parlamentā tikt? Es Nacionālajā apvienībā redzu labas izredzes, jo, manuprāt, Nacionālās apvienības politika nacionālā līmenī ir parādījusi, ka, teiksim, varbūt ir partijas, kas vairāk skatās, ko Brisele domā, vai akēl ir partijas, ko Maskava domā, skatās mutē, tā teikt, Nacionālā apvienība primāri domā par Latvijas interesēm, un tikai tad par kādu mūsu iespējamo sabiedroto interesēm, kas būtu normāli, un es ceru, ka cilvēki to novērtē un ka ievēlēs politiķis, kas rūpējās par Latvijas, nevis Briseles interesēm. Jūs ir tā kā pēdējās kartas numurs 14, vai nav citreiz, ka cilvēki paņem kādu pirmo līdz trešiem līdz piektiem, vai tas nedaudz nebaida, ka esi tā kā... Nē, es domāju, tam liela nozīme nav. Patiesībā pēdējais numurs ir labāks nekā pa vidu noteikti, jo mēs zinām, ka daudz cilvēki, teiksim, sāk skatīties no aizmugures, tā skaitā avīzes sāk lasīt no aizmugures, tā arī pie vēlēšana urnām, nu, pie iecirkņos ir pat bijuši pētījumi, ka cilvēki sāk no aizmugurējā, nu, no pēdējā saraksta sāk skatīties šo te čupiņu. Un pirmais numurs noteikti saskaņas centram droši vien ir veiksmīgāk izloze, bet arī pēdējiem nav nekāda vaina, manuprāt. Un cik jūs domājat, cik jūs Eiropas parlamentā vietas varētu iegūt, ņemot vērā, ka kopējais skaits ir, nu, tikai 8? Nē, jārēķina, ka Latviju pārstāvēs, es domāju, labākajā gadījumā 5 deputāti no šiem 8, jo pārējie 3 pārstāvēs Kremļa intereses visticamāk. Nu, ja ļoti noveiksies, varbūt tas skaits pieaugs līdz 6, bet tas ir ļoti atkarīgs no tā, kā cik daudz saskaņas centram balsas atņems šīs te, nu, mazās Kremļa intereses pārstāvošās partijas, un vai teiksim, Tatjana Ždanok un Rubiks, nu, pārsniegs šo barjeru, lai iekļūtu Eiropas parlamentā. Tad, ja reiķina no šiem 5 vai 6 Latvijas pārstāvjiem, tad, nu, es domāju, ka Nacionālajai apvienībai varētu būt cerības uz divām vietām, tā objektīvi vērtējot. Tagad no tādas Briseles pārceļoties atpakaļ šeit uz Latviju arī būs Saeimas vēlēšanas. Kādas tur prognozes ir Nacionālajai apvienībai? Skaidrs, ka tā 5 barjera līnija tiks pārsniegta, bet šeit vietas paliks kā pašlaik ir vai būs vairāk? Kā cerat?
Es domāju, ka Nacionāla apvienība varētu nedaudz uzlabot savu deputātu, teiksim, skaitu, bet lielākās izmaiņas droši vien būs redzamas tādā centriskajā elektorātā, kur skaidrs, ka nebūs Zatler partija, kas pagājušās vēlēšanās ieguva ļoti lielu deputātu skaitu salīdzinoši. Es domāju, ka saskaņas centra deputātu skaits varētu pat nedaudz samazināties, ņemot vērā, ka tomēr cilvēki redz saskaņas centru šo te, ka tā faktiski ir partija, kas neaizstāv vietējo Latvijas Krievi intereses, bet drīzāk Kremļa intereses šeit Latvijā. Un mēs redzam, ka arvien vairāk, nerunājot par tā Ukraiņu kopienām, arī Krievu vidū parādās neapmierinātība ar saskaņas centru šo prokremlisko politiku. Un saskaņas centrs varētu iegūt mazāk, bet būs vairākas partijas, es domāju, pirmkārt jau Sudrabs partija, iespējams Šleser partija, ja viņi ies atsevišķi no saskaņas centra un vēl kādu, kas varētu mēģināt pārdalīt to cilvēku balss, kas šobrīd nezin par ko balsot un kas varbūt netik ļoti seko līdz politikai, lai izvērtētu, ka šīs partijas faktiski ir tādas saskaņas centra satelīta partijas. Kā jūs komentētu to, ka, piemēram, arī pašvaldību vēlēšanā šeit Rīgā latvieši tomēr balsoja par saskaņas centru? Es domāju, ka tas ir mazliet pārspīlēts, jo mēs redzam, ka pirmkārt šo saskaņas centru sasniegumu noteica latviešu salīdzinoši zemā aktivitāte ar krieviem, jo pēc mūsu aprēķiniem, ņemot vērā atsevišķos iecirkņos šo te aktivitāti, zinot, kāds ir iedzīvotāju proporcija šajos iecirkņos, tad saskaņu centra vēlētāji vienkārši bija aktīvāki un te var runāt par varbūt dažiem tūkstošiem balss, kas viņiem nāca klāt salīdzinot ar saimas vēlēšanām pirms tam. Un līdz ar to te drīzāk ir problēma, ka nosacīt latviešu partijas nespēja pārliecināt savus vēlētājus, kāpēc ir jāiet uz vēlēšanām un jābalso šajās pašvaldību vēlēšanās. Un tā ir liela problēma īpaši, teiksim, varbūt vienotības pusē, jo Nacionāla apvienība Rīgas domē, salīdzinot ar to, cik Rīgā nobalsoja saimas vēlēšanās, pieaudzēja savu atbalstītāju skaitu, bet tieši šis lielākais kritums bija šī te centriskajā elektorātā, kur vienotība nespēja motivēt savu vēlētāju aiziet uz vēlēšanām. Un jūsu apvienības tāda, teiksim, mērķi vadlīnijas, pie kā jūs pieturēsieties, kā līdz šim par valodas lietām, vai kaut kas ir nācis arī klāt? Mēs redzam, ka šajā starpvēlēšana posmā mēs krietni lielāku uzsvaru esam arī vērsuši uz atsevišķiem sociālajiem jautājumiem, piemēram, demogrāfija, kur mēs varam šobrīd redzēt pirmos augļus mūsu centieniem šajā jomā, jo dzimstība, lai arī nav tik liela, kā mēs vēlētos, tomēr pamazām pieaug, un tas neapšaubām ir domāju, šo te, nu, ko sauc par demogrāfijas ultimātiem panākums, kad vecāki var tomēr reiķināties ar lielāku sociālo atbalstu no valsts. Un līdz ar to tas ir vienkārši tie ir jautājumi, kas ir nākuši klāt šiem valodas un citiem etniskajiem ģeopolitiskajiem jautājumiem, par ko Nacionālā apvienība visu laiku ir runājusi. Tad šobrīd tas jautājuma lokus ir, nu, ko vismaz sabiedrība redz, ko Nacionālā apvienība risina, tas ir paplašinājies. Un tas vērtējums, ka pēc 4 gadiem būs visās skolās jārunā latviski, bet tomēr notiek joprojām no Krievu puses piketi. Kā jūs vērtējat to lietu, viņi apstāsies, tas izdosies ieviest, vai joprojām būs pretestība no viņa puses? Es domāju, ka no viņa, no, teiksim, tie, kas protestē, tie ir kādi 200 cilvēki, mēs redzam, kas ir, nu, teiksim, ideiski tie paši, kas Krimā un Austrum Ukrainā ar Georgu Lentītēm staigā un kliedz par Krievu valodu no Rīgas līdz Sevastopolē, nu, tie paši cilvēki.
bet viņi par laimi nav skaitliski daudz un manuprāt, teiksim, Latvijas krievu lielākā daļa noteikti neatbalsta viņu idejas, un to mēs arī redzēsim vēlēšanās, ka šīs te radikālās idejas negūst popularitāti krievu vidū. Un kas attiecās uz šo pārēju uz mācībām latviešu valodā, tad tā ir bijusi Nacionālās apvienības nostāde jau no laika gala, ka jebkurā normālā Eiropas valstī mācībām tomēr ir jānotiek valsts valodā, un tas nenozīmē, ka, teiksim, minoritāšu skolās nevar runāt savā valodā starpbrīžos vai kā, bet tomēr mācībām ir jānotiek valsts valodā, un no Latvijā izdotiem mācību materiāliem, nevis kā dažās privātskolās ir, ka arī pat Krievijas gatavot mācību materiāli tiek izmantot, kur, protams, īpaši jautājumus par politiku un vēsturi ir pilnīgi Kremļa propaganda ietverta šajās materiālās. Jūs minējāt, it kā nav daudz to cilvēku, bet ja mēs paskatāmies, tomēr piketos ir daudz jaunieši, kas, teiksim, tiek nosacīti apstrādāti, un viņi ar to ideju iet, varbūt līdz galam nesaprotot, man liekas, tas tomēr ir tā. Jaunieši vienmēr ir, teiksim, tā politiski radikālāk noskaņot, varbūt, un līdz ar to kaut kādu daļu viņu skaidrs, ka var piesaistīt ar radikālām idejām, bet es pagaidām neredzu tendences, kas liecinātu, ka viņus varētu atbalstīt nozīmīga Latvijas krievu daļa. To mēs neredzam. Nu, tie ir pāris simt cilvēki, kas ir bijuši aktīvi arī iepriekš, un kas šobrīd vienkārši varbūt iedvesmojoties no šiem te Krievijas panākumiem Krimas okupēšanā, tagad kaut kādas līdzīgas idejas grib Latvijā realizēt, bet es domāju, ka viņa idejām nav liels atbalsts. Un kā es vērtēju tādu lietu, ka skolās pārsvarā tādu pasaules vēsturi, bet ka tomēr vajadzētu arī to Latvijas vēsturi vairāk, jo parunājot ar jauniešiem, viņi tikai zina savus faktus. Pirmais, otrais pasaules karš, bet kā tur bijis un kā viss noticis? Tas, jebkur priekšmet mācīšana, ir, arī vēstures mācīšana ir lielā mērā atkarīga no skolotāja, cik lielu uzsvaru viņš liek un kā viņš spēja ieinteresēt skolēns, jo es pilnīgi piekrītu, ka savus faktu iekaušana galvā tas nav labākā metode, kā mācīties, un šobrīd arvien plašāk popularitāte gūst dažādi alternatīvi apmācības veidi, kur skolēns vairāk piesaista šo te ieinteresējot par priekšmetu. Skolotājs var piemēram vest, nevis stāstīt vienkārši piemēram par Ziemassvētku kaujām, bet arī aizvest uz reālu vietu Tīreļpurvā, kur šīs kaujas notika. Un ja tas notiek šādā veidā, tad manuprāt, tas skolēniem vairāk paliek atmiņā un vairāk viņš to spēja asociēt sevi un savus senčus ar šo te visu vēsturisko kontekstu. Pieskārāmies jau vēsturei, un kā jūs, gan personīgi, gan jūs apvienību vērtē šos, par ko daudz ir runā datumus, 8. un 9. maiju? Es domāju, ka 8. un 9. maijs ir stipri atšķirīgi datumi, jo 8. maijā visā Eiropā, teiksim, atzīmē otrā pasaules kara beigas, kas bija pasaules vēsturē asiņainākais konflikts, un arī Nacionāla apvienība 8. maijā piedalās dažādos atceres pasākumos, tai skaitā Lestens brāļu kapos, kas attiecās uz 9. maiju, tad teiksim tā, ja tas izpaustos kā apolitiska, teiksim, savu kritušo vecvecāku pieminēšana un bez kādiem, teiksim, bez šīm te Georga lentēm, bez agresīvus kaimiņu valsts karogiem, kas šobrīd ir šīs te agresijas simbols, ja tas notika tādā civilizētā formā, tad nevienam latvietim nebūtu iebildumi pret to, ka cilvēki, kuriem ir radinieki gājuši bojā karā, atzīmē šī kara beigas arī jebkurā datumā, ko viņi
uzskata par svarīgu, bet tāpēc ir tāpēc arī, teiksim, Latvijas krievu sabiedrībā ir jāsaprot, ka šobrīd šie te simboli, nerunājot par Padomju Savienības simboliem, kas ir pasaules vēsturē, nu, teiksim, tāda agresīvākā un ļaunākā režīma simboli, lai tie netikt izmantot, bet šobrīd faktiski arī Georg Lent un Krievijas karogs ir agresīvas varas simboli un viņu izmantošana varbūt negribot, bet tomēr tiek uztverta sāsināt un nu, nelabvēlīgi no latviešu puses, kas šajos simbolos saskat zinām apdraudējumu. Un arī tā tas nākas, piemēram, ka 16. martā mēs ejam pie brīvības pieminekļa, viņi tā kā rīko demonstrāciju, savukārt mēs atkal mierīgāk 9. maijā. Tie, kas 16. martā rīko kaut kāds pretpasākums, atkal tā ir radikāla, margināla minoritāte, tur ir faktiski pārdesmit cilvēki, viņi pat cenšas kaut kādas ārzemju margināļas importēt no Vācijas un vēl visādām dīvainām organizācijām, un tas negūst plašu atbalstu, un es domāju, ka rīkot kaut kādas pretpasākumus 9. maijā, tas būtu nolaišanās līdz šo margināļu līmenim. Un vai būtu vēl kaut kas tāds, ko jūs vēlētos pateikt cilvēkiem? Es gribētu pateikt to, ka, teiksim, skatoties arī uz vēlēšanām un visu šo politisko kontekstu, kas šobrīd ir, tad pirmkārt vērtēt politiķus pēc izdarītajiem darbiem, nevis pēc tā, kā viņi priekšvēlēšanu laikā, cik skaistas plakātas spēja uzlikt uz ielām un cik skaistas rullīšas spēja ielikt televīzijā, jo tas ir tieši atkarīgs no pieejamā naudas apmēra, kas ir atkal diezgan tāda pazīme, kas liecina, ka šie politiķi ir atkarīgi no kādām biznesa struktūrām, kas Nacionālajai apvienībai nav. Mēs vienmēr esam, teiksim, ieguvuši labu pārstāvniecību gan pašvaldībās, gan Saeimā, ar salīdzinoši niecīgiem izdevumiem, ar pašu aktivitāti un ar to, ka cilvēki novērtē tieši mūsu paveiktos darbus un to, ka mūsu nostādnes nemainās atkarībā no kaut kādiem politiskiem vējiem. Mēs, tas, kas notiek šobrīd Ukrainā, tas, ka šāds Krievijas maigās varas bīstamība, to jau mēs esam gadiem teikuši, ka tas var novest pie bīstamām sekām. Šobrīd centriskie politiķi to arī tā kā sāk atskārst, un tas tikai norāda uz to, ka Nacionālajai apvienībai ir bijusi taisnība visu šo laiku, bet citi ir nonākuši pie šīs patiesības tikai šobrīd. Labi, liels paldies! Paldies jums!